Tā ir tradīcija, kas kļuvusi par latviešu teātri un visas kultūras savdabīgu fenomenu. Nedēļa pirms Jāņiem tiek šūti godu svārki un zakti lakatiņi, paklusot dzer cālus no zaļās krūzes un sprākst krāsnes. Ir klāts skrodardienu laiks uz Nacionālā teātra un arī dažādām brīvdabas skatuvēm. Šokar rubrikā Šķirkļi Latvijas simtgadē kolēģe Anda Boša ielūkosies šīs tik ļoti latviskās izrādes vēsturē. Rudolfa Blaumaņa trešo komēdiju, kuru pirmo reizi tika uzvesta 1902. Gadā, kritiķi iznīcināja. No reālās dzīves ainas latviešu lauku sētā te nav ne miņas. Latviešu drāmas nākotnē uz Blaumaņa vairs nav ko cerēt. Šī luga piemērota tikai krogiem un būs Blaumaņa kapu zvans. Tā rakstīja kritiķi. Rīgas latviešu teātrī luga tika nospēlēta vien trīs reizes, taču pēc pāris gadiem atgriezās uz citu pilsētu teātru skatuvēm. To iestudēja Jelgavā, Liepājā, Ventspilī, Daugavpilī. Kopumā līdz otrajam pasaules karam skrodardienas Silmačos piedzīvoja 32 iestudējumus. Te jau nu, te jau nu gan šodien Silmačos būs raiba dzīve. Vai šiem te arī manis drīz nevajadzēs? Ujā, ujā, to muļmāt. Še nu, to muļmāt. Strep! Ai, te nu gan šonedēļ tai Silmačos būs grūta dzīve. Vēsture mainījās 1955. Gadā, kad tolaik drāmas teātra režisors Alfrēds Amtmanis Briedītis to gribēja atjaunot repertoārā. Laikā, kad Jāņi bija aizliegt un vajadzēja sludināt darba ļaužu dzīvi un uzvaras, par skrodardienām bija jācīnās Centrāla komitejas un kultūras ministrijas līmenī. Tas nu, neatbilst nekādiem kritērijiem par to, ka ir gaiši un pozitīvi atainojami Latvijas lauku dzīve. Un tad vienīgais tiešām šis solis, kas tiek spērts, ka tad Antonija parāda kā tādu ļoti negatīvu budzeni, kas izkalpina savus kalpus. Un protams, ka tie cilvēki, kas tajā brīdī nāca uz teātri, ļoti labi saprat, ka tā nodava savam laikam, lai tā izrāde vispār tiktu iestudēta. Topošajā Nacionālajā enciklopēdijā teikts, kopš 1955. Gada skrodardienas Silmačos nepārtraukti bijusi Nacionālā teātra repertoārā. Cita tāda precedenta latviešu teātra vēsturē nav. Blaumans kaut kādā mērā ir trāpījis kaut kādā tādā unikālā žanrā, kas ir kaut kur pa vidu starp Lubenīti, starp Smeldzi, starp Jāņiem, starp Svētkiem. Tāda kaut kāda ļoti burvīga atmosfēra. Nu, tāda kaut kāda tāda brīnišķīga gaiša un priecīga un līksma sajūta, kurai klāt vēl nāk Smeldzīt. Mazliet, ja tur kaut kāds tāds komplekts, trāpīgs ļoti. Tas, ka šī luga kļuvusi par tik izteiktu Nacionālā teātra tradīciju, nozīmē, ka lielā mērā aktieri šai darbā izdzīvo arī savu dzīvi. Ja viņas kļūst par Antonijām un tad Pindacīšām vai Bebenēm, Kārlēni kļūst par Alekšiem un Dūderiem. Vai par tiesu? Nu, parādi! Ko nu? Uznāks atkal un tad atkal kausies! Tāpat arī pašos lugas tēlos Blaumanis unikāli spējas ielikt visu paaudžu un sociālo grupu īpašības. No mākslinieckā viedokļa tas ir darbs, kurā ir ļoti precīzi, manuprāt, arī iekudēta latviskā mentalitāte. Tas ir gan neizlēmīgā Alekša tēlā, gan tajā tomēr sievišķajā spēkā, kas ap citu ir arī citās Blaumaņa lugās, ka nu, sievietes var un viņām ir jāvar viss. Ieskaitot izlemt likteni un pieņemt lēmumus, kā to izdara Antonija lugas beigās. Vienlaikus šeit ir arī tas latviskais humors ar visām vecenēm. Un vienlaikus tajā ir ļoti liela vitalitāte, ko iemieso pusaudži. Skrodardienas Silmačos spēlēts gan profesionālajos un amatieru teātros, gan krievu drāmas, leļu un latviešu trimdas teātros, gan uz citu valstu skatuvēm. Vairāk nekā gadsimta laikā luga pieredzējusi 53 iestudējumus un nospēlēts gandrīz 1500 izrāžu, apgāžot kritiķu sākotnējās prognozes. Anda Boša, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.